Slauva, kas balsta zaļa, zaļu liepu, Liepāja, tu patiesi esi lauva, un tu esi vienās bitēs un vienā medū šalcoša zaļa liepa. Kurzeme, tu esi Stella Maris, jūras zvaigzne, brīvības dievietes plaukstās. Paldies Jānim Petram. Es vēl gribētu drusku precizēt sevis pašu teikto. Divi liepājnieki esat jūs, Dita Lūriņa un Jānis Peters. Lidīda Roņilas man ir Pāvilos. Liepāja arī. Viss mans mīļais Kurzemes krasts ir mans. Pāvilost, Ziemupe, Medze. Jā, Grobiņa, Liepāja. Pape, Rucava? Nē, jau Rucava drusku tālāk. Vai jūs man varētu atklāt, kāda novada tautastarps pat labi ar jums mugurā? Kāda novada tautastarps ir jūsu mugurā šobrīd? Tautastarps ir Talsu novada, jo tādā tautastarpā visa Kurzeme varēs staigāt. Bet mums vēl tepat garām iet Liepāja, kas ir tik bagāta ar saviem kolektīviem. Sveiciens dzimtenei! Dzejnieki, sakiet lūdzu, kā ir? Jūs arī esat kādā korī dziedājis Liepājā? Nu, tikai skolā, un tad arī es bēgu no tām stundām. Bet, protams, kurš gan nav aizlaidies no skolas kora? Kura skola ir jūsējā? Mana skola ir bijusi Liepājas Raiņa 6. vidusskola. Nu, redz, man atkal 5. Mēs tur pat vien labas. Tautasēja ansamblis Jumīts. Tālāk sakot, šokolāde. Liepājas tautas mākslas un kultūras centra tautas dziesmu ansamblis Voļnica, vadītāja Tatjana Velikova. Šajā ansamblī ir 7 dažādu tautību cilvēki. Vācu kultūras centrs. Jā, es domāju tā par īstam. Kretīgi šodien Rīgā jūtās kopēc Liepājnieku mērķpilnieku, kas tie šķinā reiķi iedodas, vai ne? Vidējās pauzes neivaldības Nīca. Mums jau pietuvojas Nīcas pagasts. Vadītāja Maruta Dzēne. Kolektīvs ar 4. gadsimtu lielu pieredzi. 25 gadus. Pretēja josa, nekad neesmu dotas. Es kā Anglē jūtos. Thank you.
O, cik tu jūs mīli. Un viss ieliet. Es nevēršu pabraukt riteni.